probabilista che te ha preso. Tu dois pedi, eu me digo que não varia. Então, se eu puder.
Nedomā par to, un aizmirst jau pašā startā. Saprat? Jā, bet saprat, man nav nemaz tik grūti viņiem. Nav grūti policijā, tev nebūs grūti atkal vazāties par turienu ko. Aizmirst un viss, saprat? Es negribu par to strīdēties, ja? Un atkal, ka tu to nedarīsi. A, nē, nevis labi, bet apsolu. Es apsolu. Apsolu, skaties man acis. Es apsolu. Jā? Jā, tev taisnība. Jā, es saņēmu fotogrāfijas. Jā, es tieši tagad skatos, nu viss ir skaidrs. Klausies, es nerunāju vairāk. Es drīz būšu skaidrs. Jā. Tā. Te vārtiem. Tā koks. Thank you.
sadaļā. Un ko tu dari? Ko dar bija dienu, vai šmokas mēra un viss? Kāds šmokas? Sievietēm, tas ir normāli pareizi? Jā, vai ne? Nu, nē. Labi, es jūs atkāršu, jūs pagļāpājat. Skriesim? Jā, augšā. Labi.